Šajā namā Strenčos pirms gandrīz 20 gadiem tika atrasts unikāls fotomateriāla krājums, kas Pažobelē bija gulējis daudzus gadu desmitus. Kopš 1909. Gada te darbojās leģendārā Strenča fotodarbnīca, un tikai 2004. Gadā Bēniņos tika atrasta stikla plaša kolekcija ar gandrīz 13 000 vēstures liecību. Es atbraucu, un man vajadzēja minūtu vai pusotru saprast, ka tas ir miljonu vērts. Jo stāv, iedomājieties, metru augsts krāvums ar kastītēm kartonu. Es paņemu pirmo un es redzu pērli, un tur viņu ir tūkstošiem. Šobrīd Mākslinieku apvienība Orbīta mazpilsētā sarīkojas festivālu Mākslas vasaras Strenčos, kas veltīts mākslinieciskai vērošanai un fiksācijai fotografijā un skaņā. Tas ir mobils veltījums veciem moderniem māksliniekiem, arī kuri aizrāvās ar kinetiskām figūrām. Viņš ir uztaisīts no stiklā platēm, kuras ir tapušas praktiski 2 nedēļas atpakaļ šeit Strenčos. Fotodarbnīcas Bēniņos uzglabātā stikla plaša kolekcija kopš 2021. Gada iekļautu UNESCO programmas Pasaules atmiņa Latvijas Nacionālajā reģistrā, un daļa no šīs kolekcijas apkopot Orbītas izdotajā un starptautiski godalgotajā fotogrāmatā Stikla Strenči. Jaunākais veikums izstāde pirms nokrīt egle turpin iesākto. To ierosinājuši šajā ēkā nesen atrastais fotonegatīvs Gaujas krastā krītoš egle. Diezgan daudz portretu ir nofotografētu tieši uz krītošas egles fona. Un mēs atbraucam uz šejieni un atradam to stikliņu ar to krītošu egli, un mēs sapratam, ka tā ir mūsu zīme. Strenču pilsētvidē izvietota apvienības Orbīta radītā brīvdabas skaņu un gaismas instalācija no ētera – antenas, kas uztver skaņas intensitāti. Savukārt bijušajā doktorāta ēkā ieskanas Strenču sonifikācijas stacija. Dzēnieka Artūras Puntas Senč arī nāk no Strenčiem, tāpēc viņam šī šķiet īpaša vieta, kur rīkot mākslas vasaras notikumus. Esam orientēti tādu vērojošu mākslu, kas vai nu skatās pagātnē pēc arhīvus kā fotodarbnīcas gadījumā, vai ieskatās tajā vidē, kas ir mums apkārt. Mini-festivāls Mākslas vasaras Strenčos turpināsies līdz 3. septembrim. Aneta Lesīte, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.